Re, viss ēters ir te! Daži jau skaita dienas, nevis nedēļas, līdz brīdim, kad Supernovas pusfināls būs pārņēmis vietējo mūzikas pasauli un arī Latvijas televīziju. Žūrijas izvēlētie konkursanti turpina viesoties pie mums rīt panorāmā tādā iepazīšanās tūrē. Un šorīt pie mums pusfinālisti Luīze ar dziesmu You to Hold Me. Jā. Labrīt! Brīt. Labrīt! Labrīt arī mūziķiem visiem pārējiem. Anna Rebeka, Roziņa, Elizabete Lukaševičs, Rudolfs Ozols jau iepazināmies. Jā. Luīze, neliela vizītkārtīte varbūt, tā par sevi. Es saprotu, mūzika ir no bērnu dienām, no balss pavēlēšanas un pavēlniecības bijusies līdzās. Kas ir tas šobrīd aktuālais, kā tas ceļš ir vies līdz Supernovai? Jā, tieši tā jau no 3 gadu vecuma es esmu mācījusies dziedāt un pilnveidojis pati sevi. Un tad es esmu nonākusi līdz tam brīdim, kad es esmu izgājusi ārā ar savu pašu kompozīciju no savas istabas, kur tā tika uzrakstīta. Un, jā, un tad es to laižu tā plašajā pasaulē, lai to dzird arī citi, nevis tikai es. Bet istabā forši, komfortabli, silti. Kāds pagrūda vai kāds tur logu attaisīja vai durvis un pateicis, es skatu tur smuki ārā vajag iziet? Es pati sevi pagrūdu un izdomāju, ka ir jāiet ārā no savas komfortzonas un jādara kaut kas. Starp citu, vai ir kāda elka no Supernovas iepriekšējiem gadiem? No iepriekšējiem gadiem man ļoti vienmēr patika Aminata un Aminatas dziesmas un jā, tad viņa man vienmēr ir iedvesmojusi. Nu, varbūt ar kādu no Alkiem līdzās stāvošajiem citiem būs iespēja vēl satikties. Mums tomēr ir vairākas atgriešanās Supernovā šogad. Kā ir ar to stilistiku mūzikā? Es saprotu, gospeļ dziedāšana vai mūziklu dziedāšana? Tur dažādas tās versijas ir. Kas ir tas tavs stils, ko tu labprāt kopu pilnveido un attīsti pašlaik? Nu, man personīgi vislabāk patīk popmūzika un arī rockmūzika. Un tas ir tas, ko es vēlos turpināt attīstīt savā balsī un dziedāt šādu stilu mūziku. Mēs jau dzirdējām, ka dziesma tapa pašas istabā, bet varbūt pavisam īsi par to vēstījumu, ko gribēju nodot. Nu, dziesma ir par to, vai ticēt savai sirdsbalsī, vai tomēr prātam. Jo dažreiz ir tie brīži, kad sirds grib kaut ko vienu, bet prāts to saka pavisam kaut ko citu. Un tad tev ir jāizlem, ja kas tad būs īstais solis vai tomēr prāts saka to pareizi vai sirds. Nu ko, bet tagad īstais solis noteikti ir ļaut arī mūsu klausītājiem iepazīt šo dziesmu. Yeah. You to hold me. Hold you. I don't know where the dead people go. Are they demons or maybe the ghosts? But all I can think is your lips on my cheeks and I want to scream. Your demons make it through. All these demons made me think of you. I thought I'm stronger. Well, maybe someday I will find someone who gives me more sense. But I just want you. Be there by my side, or either we'll lose my mind. Well, of course it is over and I will get stronger. It hurts me so deeply, but you can't know all you're wanting to. When someone goes, your demons make it through. All these demons made me think you. I thought I'm stronger. Well, maybe someday I will find someone who gives me more sense. But I just want you. Hold me, but I just want you.
to hold me so I can make it through, but I just want you.